Esiet sveicināti Ventspils galvenās bibliotēkas nozaru literatūras apskatā. Oktobra mēnesī apskati būs divi, jo šīs te grāmatas ir iegādātas vēl septembrī, un to daudzums ir diezgan iespaidīgs, liela. Tagad kaudzīt sanāk uz, nu tad, pēc kārtas. Civil likums. Šis ir jauns izdevums civil likumam, kurā ir ietvērti pēdējie tiesību akti ar grozījumiem, kas izsludināti līdz 22. maijam 2014. Gadā. Jauns izdevums juristiem. Apmierināta mazuļa dienas ritms grāmata jaunajiem vecākiem, kura stāstīs par to, kā kļūt par mierīgiem un pārliecinātiem vecākiem. Eneagrammas garīgums, autore Sūzena Cīrhere. Šī te grāmata stāsta par to, kāds ir ceļš uz kontemplatīvu dzīvi. Tad, nu, tiem, kam tas interesē, varu pastāstīt, ka enegramma ir ļoti noderīgs garīgās izaugsmes un sevis izziņas līdzeklis, kam nav nepieciešama īpaša reklāma. Ik viens cilvēks pats var pārliecināties par eneagrammas metodes iedarbīgumu. Neesmu saticis nevienu, kas rūpīgi iepazinies ar eneagrammu, nebūtu varējis iegūt vismaz noderīgas atziņas vai dažkārt ieraudzīt visu savu dzīvi pilnīgi jaunā perspektīvā. Vēsture. Senķīniešu vēsturnieka sniegtās ziņas par Āzijas huņiem. Grāmata tiem, kur interesējās par sportu, Rīga sporto gadsimtu griežos. Turoties pie vēsturiskās patiesības pavadiena, trīs autoru stāstījumus ved cauri rīdzinieka sportu priekam un piedzīvojumiem no 19. Gadsimta sākuma līdz mūsdienām. Fakti un interpretācijas, notikumi un atgadījumi spilgtas personības. Aizraujošu vēstījumus visiem, kas interesējās par sportu un Rīgu. Kristīna Bučere, frizūru grāmata. Ilustrēts izdevums, kurā rodami padomi, kā izveidot 82 fantastiski skaistus matu mezglus, bīzes un zirgastes. Biogrāfija – darbs dara cilvēku. Juristā Gvido zem Rībo dzīves gājums. Tiem, kuri grib kļūt par miljonāriem, noderīga grāmata – miljonāra prāta noslēpumi. Domā bagāti, lai kļūtu bagāts. Toties, tie, kuri grib domāt loģiski, tiem paredzēta grāmata – loģiskā domāšana. Kā domāt? 50 vingrinājumi, kas mainīs tavu domāšanas veidu. Tiem, kas aizraujās ar astroloģiju, ar horoskopiem, ar planētu ietekmi uz dzīvi, noderēs grāmata Mana mīlestības astroloģija. Krievu valodā izdevums loģistika Austrumeiropā. Divas grāmatas par mūsu kaimiņu novadu, Talsiem. Pirmā grāmata – Talsu un apvidus vēsture. Šis būs par senākiem laikiem no 1900. Gada līdz Pirmā pasaules kara sākumam. Savukārt otrā grāmata – ne pa jokam – Talsos pirms pusgadsimta. Par talsiniekiem, par notikumiem Talsos, par to, kādi ir bijuši Talsi pirms šī te laika sprīža. Abām grāmatām autora ir Antra Grūbe. Tad divi diski mūzikas nodaļā. The Sound Poets pulsē un dziesmas no muzikālās izrādes Mējs jūras akmentī. Tiem, kas interesējās par kustību mākslu, Mansards ir izdevis grāmatu Brūto. Un kas tad ir Brūto? Brūto ir viens no nozīmīgākajiem kustību mākslas virzieniem 20. Gadsimta otrajā pusē. Tā bija revolūcija, kas mainīja skatuves darbības izpratni un uztveri. Savulaik ļoti populārs sportveids, ar kuru arī mūsdienās cilvēki mēdz nodarboties, ir novus. Un šī grāmatā ir rodama novusa spēles māka un tehnika. Dažādas diagrammas par to, kā spēlējams novus, aprēķinu formulas. Samērā profesionāls izdevums tiem, kuri grib nopietnāk aizrauties ar šo te sporta veidu novusu. Eiropas kultūras mantojuma dienas 2015. Šī izdevumā stāstīts par
Par to, kādi kultūras pieminekļi rodami Latvijā, par dažādām vēsturiskām ēkām, par Kuldīgas vecpilsētu piemēram, par Liepājas trīsvienības baznīcu, par Kulčmitu namu mūsu pašu Ventspilī, par brāļu kapiem Rīgā, par pilīm, par muižām, muzejiem. Krāsains un interesants izdevums. Andris Rubenis, mākslas vēstures teorijas vēsture. 19. gadsimta 90. gadi līdz 20. gadsimta 90. gadiem. Rietumu mākslas zinātnē 20. gadsimts sākās 1893. gadā, kad tika publicēti vācu skulptora un mākslas teorētiķa Adolfa von Hildebranta darbs Formas problēmas tēlotāja mākslā un austriešu vēsturnieka Aloīze Rīgela apcera stila jautājumi, kas pielika punktu tradicionālajai teoretizēšanai akla epigonisma garā un ievadīja jaunu laikmetu zinātnē par mākslu un tās vēsturi. Lija Guļevska, Rīgas Svētā Pētera baznīca, cilvēkos un likteņos. Šajā grāmatā stāstīts par šo te arhitektūras pieminekli, par Svētā Pētera baznīcu, un par baznīcas vēsture, un par to, kādi bijuši baznīcas atjaunotāji, par to, kā dažādi cilvēki atcerās savu saistību ar Pētera baznīcu, par to, kā Pētera baznīca izskatījusies pēc kara, par māksliniekiem, par restaurātoriem, par to, kas notika Pētera baznīcā padomju laikā, un par Pētera baznīcas spokiem. Šī te apskata noslēgumā divi patiešām apjomīgi izdevumi. Pirmais – Džema skulme. Ko tad ir šī izdevumā? Nu, kā jau veista pats izdevuma nosaukums, šeit ir par latviešu mākslinieci Džemu skulmi. Izdevumam Džema skulme ir vairākas vērtības, kam gribētos apgalvot ir misijas aura. Pirmā, tas veltīts 20. un 21. gadsimta latviešu mākslas ikonai, gleznotājai Džemai skulmei, kura sabiedrībai šķiet tik pazīstama un zināma, tomēr izdevēja labvēlība nav daudz baudījusi. Otrā skar tās dzimtas vēsturi, kurā izauga Džema skulme un kuras turpinātāja ir viņa pati ar saviem tuviniekiem un līdzgaitniekiem. Trešā vērtība – izdevums ir vēl viena versija, ieskatam 20. gadsimta otrās puses Latvijas vēsturē, politiskajā un kultūras vidē, un to savstarpējā mīļiedarbībā. Dažkārt ir grūti apzināt vērtības no neliela laika attāluma. Džemai skulmei veicējas tajā ziņā, ka jau laikbiedri viņi ir iecēluši klasiķis kārtā. Tas ir kaut kas tāds, ko sabiedrība nešaubīgi ierindo nozīmīgākajā vēstures daļā. Džemas skulmes devums Latvijas vēsturē vērtējams visdažādākajos aspektos – mākslinieciskajā, sabiedriskajā un 20. gadsimta sarežģītajā vēsturē un arī politiskajā aspektā. Ļoti apjomīgs izdevums ar Džemas skulmes darbiem un aprakstiem gan par Latvijas vēsturī, par Džemas skulmes vietu Latvijas vēsturē. Un pēdējais šī apskata izdevums ir Rundāles pils. Ivar Landsmaņa apjomīgais darbs, kurā ir ļoti daudz Rundāles pils fotogrāfiju, un šeit ir sākot jau no Rundāles muižas pašiem aizsākumiem no 1457. gada līdz pat nesenai pagātnei un mūsdienām par to, kāda Rundāles pils izskatās šobrīd. Šeit ir arī daudz fotogrāfiju no padomju laika, kad Rundāles pilī bija graudu klēts un kāda izskatījās šī te pils tajā laikā ļoti nolaista un nesalīdzināma ar to, kāda viņa izskatās šobrīd. Ļoti skaists, bagātīgi ilustrēts un interesants izdevums. Tas arī viss oktobra mēneša pirmajā nozaru literatūras video apskatā. Uz tikšanos nākamajos apskatos!